Kādēļ ir ko? Tas ir tālu, nevis projām. Jā, to kaut kādā višķiņas. Angliskā vei? Arī tas pats sanāk, ka tuvāki krieva valodē, bet latviešu valodē. Projām arī. Kurš zina anglu valodu labāk? Nobudiņš iekāds, žāvējs. Dzīvstīt? Neveiksmīgi iekritis. Tas tā kā šitās krievu spiegu filmās, kad nevis spiegu, bet kara filmās, kad izmetos izpēt pēcējus. Tur mežā sakarās kuka. Tur nāk vācieši ar automātiem, bieži vēl nostīt.